Re, viss ēters ir te! Nu jā, mums ir tie slīputekļi, viņi ir kā pulveris. Mēs lējam klāt ūdeni. Mēs pielējam ūdeni kaut kādā konkrētā daudzumā. Daudzreiz mēs sākam vienkārši ar mazāku daudzumu un mēs maisam. Mēs maisam, skatāmies, kas mums te veidojās. Pauls Ārgals, Rīgas Tehniskās universitātes būvniecības inženierzinātņu fakultātes industriālais doktorants. To, ka viņš būs zinātnieks, Pauls izlēms jau agrā bērnībā. Policisti, kosmonauti vai ne, man bija zinātnieks. Varbūt daļai ir tas, ka man tēvs bija arī zinātnieks un vectēvs bija kā konstruktors. Pazīstu Paulu jau vairāk kā 2 gadus. Viņš sevi šajā laikā pierādījis kā spēcīgu un zinošu studentu, kurā ir šī te zinātnieka deksme. Viņa darbos, ko viņš dara laboratorijā, kā viņš domā. Viņam ir šis te zinātnieka gars, kas ļoti noder pētījumos. Pauls ir tas ļoti enerģisks, jauns zinātnieks. Viņam ir izteikta tehnoloģiska, praktiska domāšana. Nu, viņš ir arī diezgan spītīgs, viņš pastāv par savu viedokli, par saviem uzskatiem, par savām idejām. Jā, bet kopumā viņš ir ļoti tāds atsaucīgs kolēģis, ar ko ir diezgan viegli sadarboties. Pauls kopā ar Latvijā esošā fibrolīta jeb koka ēveļskaidu plātņu ražotāju strādā pie inovatīva būvmateriāla izveides. Tas tiek veidots no koksnes ražošanas atkritumiem un nākotnē to varētu izmantot ēku siltināšanai. Viena no tām atkrituma daļām ir tādi slīputekļi. Vienkārši tā kā pulveris, kas satur cementa un koksnes daļiņas. Un tā doma bija, ka tur iekšā kā ir tas cements, bet tas tiek izmests ārā. Bet varbūt mēs kaut kā šo cementu varam modificēt, kaut kā pārtaisīt un dot viņam atkal tās spējas, atkal cietēt no jauna. Pētījuma laboratorijā rāda, ka Paula un viņa kolēģi jaunizveidotajam materiālam ir laba siltumvadītspēja. Turklāt tas ir vidēji daudz draudzīgāks par ēku siltināšanā izmantoto putu polisterolu. Lai pārbaudītu, kā jaunais siltinājums strādā reālā vidē, no tā uzbūvēta eksperimentāla dārza mājiņa. Ieliekot sensorus, teiksim, sienā dažādās vietās, mēs varam noteikt temperatūru un relatīvo mitrumu. Tādā veidā mēs skatāmies, vai tas materiāls tur iekšā žūst un kā viņš to siltumu, teiksim, vada ārā. Ikdienā darbojoties laboratorijā un eksperimentējot ar dažādām lietām, Pauls ir gandarīts par bērnībā izdarīto izvēli kļūt par zinātnieku. Man patīk tas, kad var atklāt nezināmas lietas, kad, teiksim, nu, nebūtu iedomājies pirms tam, kad, teiksim, šādu, teiksim, parasti atkritumu pārstrādi, kādā mirklī būs ļoti tāds populārs virziens. Jo tagad vairāk un vairāk mēs domājam par ilgmūžību un par tādu cirkulāru ražošanu. Un tas, ka tu vari, teiksim, nu, kāds domā, ka tie ir atkritumi, bet tie var nebūt atkritumi, tie var būt kāda cita izējvielas. To vai Paula un viņa kolēģi kopā radītājs inovatīvais siltinājums nākotnē nonāks līdz ražošanas līnijai, rādīs turpmākie eksperimenti. Paula stāsta, ka potenciāls jaunajam materiālam ir liels. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.